Re! Viss ēters ir te! Es mēģināju kaut kā savākt šo sezonu tādā vienā vārdā, un tad es nonācu pie vārda izglābti. Jo izglābt, mums pašiem ir jāizglāb Liepājas teātris, mums pašiem ir jāizglāb profesija, mums pašiem ir jāizglāb mūsu skatītājs, mums pašiem ir jāizglāb jaunais kurs, mums pašiem ir jāizglāb mūsu nozare, kur sauc par teātri. Visvērienīgāko iestudējumu jaunajā sezonā gatavo režisora Laura Groza. Nākamā gada februārī pirmizrāde gaidām muzikālai izrādei teātris kabarē stilā. Mēs visi Latvijā pazīstam šo darbu pēc brīnišķīgās Jāņas Rēču filmas, bet mēs ejam ļoti dažādu ceļu, mēs ejam pilnīgi atšķirīgu ceļu. Tas, ko mēs šobrīd ar gan komponistu Kārli Auzānu, gan manu radošo grupu aktieriem un citiem, mēs gribam iedzīvināt, kā 30. Gados bija lielā depresija Amerikā un bija ekonomiskā krīze, un cilvēki tomēr meklē veidu, kā svinēt dzīvi. Topošai muzikālajai izrādē teātris 17 jaunas dziesmas ar Ineses Zandaras vārdiem sacer komponists Kārlis Auzāns. Skanēs dzīvā mūzika Liepājas simfoniskā orķestra izpildījumā. Pamatu uzstādījums no Laurei ir tāds, ka tas tiešām ir tas skarbais kabarē, kas ir, nu, kur ir tiešām tā cilvēka dzīves ir, nu, tā būtība ir, kabarē jau ir kaislīgs, bez kaut kādas sienas starp cilvēku, starp klausītāju un šo te izpildītāju, un orķestra skanējuma arī ļoti interesants var risinājums atrast. 115. Sezonas jaunaistudējums Liepājas teātrī gatavos arī tādi režisori kā Valters Sīlis, Elmārs Seņkovs, Džedžē Džilindžers, Māra Ķīmele un vairāk citi. Kā režisors Liepājas teātrī debitēs Toms Trēnis. Savukārt Dmitrijs Petrenko kļūs par štata režisoru, un teātrī kā jauni aktieri ienāk tieši Dmitrija Petrenko vadītā Liepājas teātra aktieru kursa absolventi. Es esmu ļoti laimīgs, protams, par to, ka es varēšu gan turpināt strādāt ar saviem, nu, jau bijušiem studentiem pie jaunie studējumiem, un ne tikai, gan arī būt daļa no Liepājas teātra un attīstīt teātri un darīt to tiešām no sirds. Liepājas teātras finansiālā ziņā visu laiku ir juties kā rūpju bērns profesionālo teātru saimē. Jaunajai sezonai ir rasts pagaidu risinājums. Mēs šogad esam iekļuvuši visu teātru pulciņā, bet šis risinājums nav rasts ilgtermiņam. Tas ir papildus finansējums no Kultūras ministrijas. Šogad Liepājas teātrim jaunuzvedumu programmas īstenošanai, kas, protams, ir ļoti liels atspaids. Izrādes tiks spēlētas gan Liepājas teātra lielajā zālē, gan teātra mazajā zālē koncertzālē Liepājas Dzintars. Tuvākā pirmizrāde gaidām 17. septembrī. Gundara Silakaktiņa režijā komēdija Kā mīl tā otra puse. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.